Arturas ir lietuviešu kinologs ar bagātīgu darba pieredzi no 1981. gada. Uz čempionātu viņš ieradies ar 10 gadu vecu Vācu Aitu Ganu Škirnes suni, ko latviskā tulkojumā varo dēvēt zvērīgi labs. Ļoti labi meklē, atrod, neatkarīgi no tā, ka izskatās ļoti mierīgs. Viņš ļoti brīnišķīgi spēj sargāt. Var arī aizstāvēt, uzbrūkot ļaundariem. Ja pateiksi, ka vajag aizturēt, viņš aizturēs. Arturas un vēl vairāk nekā 20 citi kolēģi no 12 valstīm piedalās dažādās čempionāta disciplīnās. Un viena no tām kopā ar suni jāmeklē narkotiskās vielas un skaidra nauda bagāžā. Varbūt gan viena slēpties, varbūt divas slēpties, tāpat arī traucējošie dažādi šie apstākļi tur ir paredzēti, jā, ielikt kaut kādu suņu barību, vēl kaut kas garšīgs, jau uz ko suns var reaģēt un attiecīgi maldināt šo te kinologu. Un ja nav šīs sadarbības un sapratnes, nu tad tur parasti arī tad sanāk nulles. 4 dienu sacensībās dalībniekiem bija jāatrot aizliegtās vielas un nauda arī telpās un transportlīdzakļos. Tāpat vērtēt suņa paklausības līmenis. Pagaidām ietraibi vārda tiešā nozīmē, ja, jo tā kā jau minēja 12 valstis, dažādas tradīcijas, es domāju, suņa apmācībā, it kā mērķis mums ir viens un tas rezultāts ir to atrast, to, ko mēs meklējam, bet tie ceļi, kā to panāk, ir dažādi un līdz ar to arī dažādas varbūt tādas domstarptības sportiskas. Līdzās muitas kinologiem savas prasmes pierādīja arī policijas un robežsardzes kinologi. Visi uzrunātie atzīst. Dresūra – tas ir smalks, pacietību prasošs un arī grūts darbs. Darba dienestas suni aizņem arī ārpus darba laika, jo visi dienestas suņi dzīvo mājās. Arī pēc sava darbiņa, kā saka, atgriežās mājās kopā ar kinologu. Čempionātā labi varēja novērot suņu šķirņu dažādību, aktivitāti un raksturus. Muitas darba suņi, viņa īpatnība ir tāda, ka principā viņi strādā tikai publiskās vietās, jā, pamatā līdz ar to starp cilvēkiem, bērniem un dzīvniekiem, jā, tad viņiem pirmkārt šāds suns nedrīkst būt sociāli bīstams. Arī tiek izmantot dienestas suņi pazudušu personu meklēšanai vai meklēšanai pa pēdām, ja gadījumā ir notikusi, piemēram, kāda zādzība. Vēl mums ir suņi, kas arī meklē ieročus vai konstatē sprākstvielas. Šīs vidmuitas pārvaldē ir vienas no pirmajām tik liela mēroga sacensībām, kas Latvijas komandai noritēja ļoti veiksmīgi. Marta Puzāka, Andrejs Mažāns, Latgales reģionālā televīzija.